your mouth that put it on. Couldn't mess with your mouth. Couldn't even cement my new mate. A kam sta stát? To prskou kát? Ma bo ta svíli, kde je jste, kde jdu se, kde je jste, kde Es gribēju tev šo uzdot ārā. Es tomēr domāju, viņš nevar izdomāt. Nu var likt iekšā. Viņš mums teic. Es viņu atbūt. Atkrojas nu čala? Nāķi stipra. Mārija. Šeit Mārija? Žēl, ka mūs nekā nav. Edgars Liepiņš atnāk su pēļu un ziediem paši. O, ira.